Jānis Ošlejs, Primeks Group galvenais izpilddirektors dibinātājs, ir valdes loceklis un dibinātājs Primtech, ideju grupas radošā pilsvaldes loceklis un valdes priekšsēdētājs un dibinātājs uzņēmumā Molport. Viņš savu biznesu balstā uz inovācijām, uz izgudrojumiem, uz jauniem produktiem, un tas viņam arī ārkārtīgi labi sanāk. Viņš ir veiksminieks. Jānis Ošlejs ir veiksmīgi attīstījis pašu radītu par 50% stiprāku un 30% ātrāk ieklājamu un 40% CO2 izmešu taupošu betona tehnoloģiju radīšanu. Pašmācības ceļā, kurš ir izpētījis jaunas tehnoloģijas, apguvis dziļie betona tehnoloģijas, betona pašu betonu, un faktiski bija viens no novātoriem un pionieriem fibrobetona izmantošana Latvijā, kļuva vienu no labākiem uzņēmējiem, kurš strādā šo materiālu Latvijā, pēc tam izkonkurēja konkurentus Skandināvijas tirgu, tagad arī Savienotās valstīs, Āfrikā, Indijā un tā tālāk.